Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā tapis turpinājums dokumentālajam stāstam par COVID-19 pandēmiju netīrā zona. Jau šovakar būs pirmizrāde otrajai sērijai ar nosaukumu Nāves pļauja. Filmu, kas atklāja skaudro patiesību par COVID-19 un intensīvās terapijas nodaļā, veido žurnālista Aika Ince un režisora Dace Kokle, un viņš šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! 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 Jā, nu, tēma tāda bez šaubām dikti smaga arī rītam bez šaubām, bet nu, par to mēs nevaram nerunāt, un par to arī jūs nevarat nerunāt, tieši tāpēc arī esat veidojuši šo filmu. Bet, ja mēs atceramies iepriekšējos, tur bija arī tas stāsts par jaunā gada gaidīšanu, es atceros par tām, nu, tām grumbām, jo citu jau neko aiz maskas nevarēja redzēt ārstu un mediķu pierēs, un arī, protams, par pašiem cilvēkiem, kas ir spiesti cerēt uz brīnumu, kad viņus aprūpē cilvēku skafandros, var teikt, arī bez sejas. Kas bija tas sajūts, kas tev pēc pirmās filmas veidošanas visu šo laiku, turpinot veidot sižets par Covidu, ir tomēr no šīs filmas palikušas prātā fonam? Man liekas, tajā jaungada naktī, un nevar nepieminēt mūsu trešo muskatie, tas ir Ivans Samilovs, operators, bez kura kadriem arī šī filma vienkārši nevarētu tapt. Mums visiem bija tā sajūta, nedod Dievs tur atgriezties vēlreiz. Un es arī ar kolēģiem tā nu, rupi pajokoju, ka pastāties, kur mēs sagaidām jauno gadu. Mēs zinām, kā sagaidām jauno gadu, tā tas turpināsies, un diemžēl Latvijā tāds turpinās. Un tās sajūtas bija vienkārši... Nu, Gusti, turpat nav sajūtu, tu vienkārši vēlies ātrāk no turienes prom, jo tā nāve tur ir tik klātesoša. Man liekas, ka tu to elpu var vienkārši sajust, un tas, laikam, bija tas dzinuls, kāpēc mēs ģērbām atkal skafandrus, un šobrīd ir citu veidu maskas ar tādiem diviem filtriem, kurās patiesībā strādāt ir vieglāk, jo viņas tik ļoti neaizsvīst, un operators redz, un ārsta redz vēnus, kurās ir jātrāpa, lai parādītu, ka nekas nav beidzies. Un šī brīža situācija, ar ko viņi atšķirās, jaungadā ārsti bija tikko pirmie vakcinējušies, un viņi šo vakcīnu gaidīja kā tādu milzu glābiņu. Tad šobrīd, kad šī vakcīna ir pieejama visiem, tās palātas ir pilnas ar mirstošiem, nevakcinētiem cilvēkiem. Un tās sajūtas ir šausminošas, ka tu, man liekas, nāvi mēs ar Dacu nofilmējām pirmo reizi mūžā. Tiešām tā, ka tu esi blakus cilvēkam pie viņa pēdējā elpas vilciena. Reālā laikā, jā. Reālā laikā tas netika nekādā veidā inscenēts, tāpēc tas ir dokumentāls stāsts. Un tad, kad tu esi tam visam blakus, tev vienkārši gribas tikt ātrāk mājās samīļot savus bērnus un kaut kādā brīdī vispār aizmirst un nedomāt par to, bet par to nedomāt nevar, jo tur nomir kādam mamma, kādam tētis un kādam māsa. Un man liekas, ka tas žurnālistu uzdevums kaut kādos brīžos nolikt malā tās savas sajūtas un savus, nu, nezinu, negribēšanu, nevarēšanu arī naktis, kad šausmīgi nāk miegs un gribas būt mājās un būt tur un parādīt draugi, nu, ir ļoti slikti, nevis nav labi. Ir tiešām ļoti slikti, mēs redzam pavisam vienkārši lietu pacientu pārvešana no nodaļas uz intensīvo terapiju, kur, kā saka filmā, mūs varonis, kurš pirmajā filmā dziedāja himnu un šobrīd atgriezies netīrajā zonā. Tur ir tā vienvirziena biļete. Tur ārā no turienes ļoti daudz iziet baltos maisos ar avēslēdzēju, uz kur ir rakstīts vārds, uzvārds un personas kods, un ģimene vienkārši rīko bēres. Dace, kā ir veidot šo stāstu? Jo skaidrs, ka ir tik daudz ko parādīt, tik daudz ko izstāstīt, bet nu, laiks ir, protams, ierobežots. Un tad atrast tos īstos akcentus un tajos neapmaldīties. Jā, es gribētu nobeigt cilvēku, kurš ir ievies datu regulu, datu aizsardzības regulu, jo nu, tas ir šausmīgi, ka tu nevari uzrunāt ar tiem tūlplāniem, kad ir jāsedz tās sejas. Nu, tas, protams, ir tikai normāli, jo droši vien es arī savu tuvinieku negribētu redzēt tādos apstākļos, bet man liekas, ka tāpatās, kā nevajag skaļi runāt par pasaules glābšanu, bet vajag palīdzēt vienam cilvēkam, tāpatās, man liekas, arī visi tie cipari, cik tūkstoši ir nomiruši, 79 vai 54 vai 62 vienā dienā, tas viss ir tukšs. Tā viena nāve ir tā īstā nāve. Un tad, kad tu viņu ieraugi, tad, kad tu viņu parādi, tad, kad tu par to runā, par to vienu cilvēku, kurš ir te un tagad, un viņa vairs nav, un pārējie vienkārši paliek, ja? Tad tā ir tā īstā lieta. Nu, kad, un man liekas, ka vēl viena lieta, kas ir mums visiem veidotājiem
un arī ārstiem, un arī māsām, un arī sanitāriem, es gribētu teikt, nu tādās praktiski visiem, ir totāli beigusies tolerance. To es esmu sapratusi pilnīgi, kad mans kaut kādas līdzcietības, iejūtības, sapratnes limits ir vienkārši izsmelts. Un ja kādam, ja kādam nav vairs iespējas muzicēt, tad varbūt viņš var iet pa ministru, vai ja kādam negribās strādāt skolā, tad es esmu laimīga, ka šādi skolotāji nemāca manus bērnus. Nu, vienkārši kaut kāds laiks ir beidzies. Aija teicī, nodaļas ir pilnas ar nevakcinātiem cilvēkiem un daudzi no viņiem mirst. Un tomēr mēs joprojām katru dienu dzirdam, vakcinēti arī slimo, vakcīnas jau nemaz nepalīdz, un tās ir sazvērestības. Un daudz dažādu mītu un pieņēmumu un aplamību izskan publiskajā telpā, tā skat arī no ļoti tādiem redzamiem cilvēkiem. Kas prātā nāk tev, kad tu to dzirdi, un vai tu pārnā arī ar ārstiem, ko viņi saka, tad, kad viņi to dzird? Tas, ka vakcinēties slimo, tas nav mīts, protams, jo tas vīruss ir šobrīd tik ļoti klātesošs, ka tev viņu bērniņš ir atnest no bērndārza, un tu vienkārši veikalā tev kāds uzgrūžas pārāk tuvu, un tiešām tas vīruss šobrīd ir. Un arī šajā nodaļā, kur mēs bijām, tā ir Kārļa Rāciņa vadītā nodaļa Stradiņas slimnīcā, tur bija vakcinēti cilvēki. Bet tā atšķirība bija, ka tie vakcinētie cilvēki varēja parunāt, viņi varēja zvanīt pa telefonu tuviniekiem, un kāpēc viņi bija slimnīcā? Viņi bija cilvēki, kad, piemēram, transplantēti nieri, kas katru dienu lieto imūnsupresējošas zāles, proti, kas nomāc viņu imunitāti, lai organismus neatgrūstu šo nieri vai sirdi pārstādīto vai aknu. Un skaidrs, ka šis cilvēks ir ārkārtīgā riska zonā, jo viņš katru dienu pats dzer zāles, lai viņa organismus neatgrūstu šo transplantēto orgānu. Un, protams, ka viņš tam vīrusam ir vieglāk pieejams. Bet tie cilvēki, kas mira un tiešām nomira mūsu filmā, arī viņi bija smagi slimi, viņiem bija cukura diabets dekompensēts, viņi nebija lietojuši vajadzīgos medikamentus. Viņi nebija rūpējušies par savu veselību, un viņi nebija aizgājuši un izdarījuši šo vienu mazo darbu, šo vienu čiks plecā un saņēmuši šo vakcīnu. Un viņi mira smagi, un tā nav viegla nāve. Nu iedomājies, tev vienkārši atsaka strādāt plaušas, kā mums saka meitene, kur izdzīvoja intensīvajā terapijā, un tā ir fantastiska divu bērnu māmiņa, kur saslima ar Covid laikā, kad grūtnieces vispār vēl nevakcinēja. Tā sajūta ir, ka tu gribi izlausties, tā sajūta ir, ka tev ir, ka tu slīksti, tu mēģini, tu peldi augšā pēc gaisa, un es esmu ļoti pateicīgi, ka viņi izstāstīja šo stāstu, un varbūt tad šīs Ingas stāsts liks aizdomāties par to, ko, nu, kad nedod Dievs tur nonākt. Viņi nevar novēlēt to nevienam, un kad viņi stāsta, kā viņai tur gāja, raud arī vīrieši. Nu, mums tam pierādījums, mums operātori. Bet zini, kas ir vēl viena lieta? Es gribēju pieminēt to, ka, kā citējot vienu no mūsu galvenajiem varoņiem, dr. Šubu no Gaiļazera, viņš viņus nesauc par mirušajiem, viņš viņus sauc par bojāgājušajiem. Un ārsti beidzot skaļi runā par arī valsts atbildību. Ka tas ir noziedzīgi. Mēs varam skaļi runāt un sērot par 54 zolitūdē, bet mums katru dienu ir tie cipari. Un tāpēc laikā tā ir mugurkaula neesamības pazīme. Viss, tas, līdz kam mēs arī, mums ir palīdzēts.